banku mērķis tomēr ir veidot portfeli ar skatu uz klimata mērķiem. Tad tā no putna lidojuma skatoties uz trīs Baltijas valstīm, kas ir tas atšķirīgais Lietuvā un Igaunijā? Transakciju skaita ziņā, mēs esam diezgan līdzīgi galvaspilsētās. Transakciju skaita ziņā, bet cenu ziņa ir diezgan, cenu ziņā mēs esam atšķirīgi. Ja, nu nav jau tāds, es nezinu, cik tu var aizņemties, tev pašiem jāzina, cik tu var aizņemties. Finanšu iestādes nekrētē to, kā Lombardā, ka tu atnes māju, atstāj Lombardā un dabū naudu pretī. Iegādājoties tādu mājokli, ir jāapzinās, ka šim mājoklim tuvākā vai tālākā nākotnē būtu jāveic renovācija. Un renovācijas jautājumu mums nedaudz valstī buksē. Reizēm mēs salīdzinām tikai likmi, bet salīdzinām, cik mēs samaksājam naudiņā. Labdien! Ar šo epizodi Finanšu nodarbības asociācija sāka savu podcastu sēriju ar nosaukumu Finanšu dialogs. Mēs esam biznesa centra Verde, Workland kopsrādes telpās. Jūs redzat kādreiz kādu cilvēku vai pat arī dzīvnieku šeit. Tas šeit ir pierasts. Šodien mums finanšu dialoga pirmā tēma, kas notiek hipotekārajā kreditēšanā. Mans vārds ir Edgars Pastars, esmu Finanšu nozares asociācijas vecākais juridiskais padomnieks, un šodien epizodē, pirmajā epizodē mēs runāsim par kreditēšanas tēmu, kā es jau minēju, un mūsu epizodes viesis ir Ainārs Balcars, Svedbanka hipotekārās atbalsts darījas vadītājs Baltijā. Sveiks, Ainār! Ja mēs skatāmies uz hipotekāro kreditēšanu, tās ir fiziskās personas, patērētāji, vai ne, kuri visticamāk ņem aizdevumu, lai vai nu iegātos mājokli, vai arī lai viņu uzlabotu. Līdz ar to arī šajā gadījumā mēs pamatā runāsim par fiziskajām personām, nevis biznesu, vai ne. Un arī pēdējo mēnešu aktualitāte mums ir bijusi pārkreditēšanās, kā klienti var mainīt banku. Un tev varbūt iesildoties pirmais jautājums par kreditēšanas vidi kopumā. Un varbūt sākuši ar to, cik sen tu jau strādā kreditēšanas jomā. Nu, runājot par manu pieredzi mājokļu kreditēšanas tēmā, es sevi bieži vērtēju kā tādu dinozauru jau šeit, jo mana pieredze stiepjas nu, vismaz vairāk kā 23 gadu tādā tālā vēsturē. Sāku es strādāt ar mājo kreditēšanu 2001. Gadā. Līdz ar to man ir tā pieredze tieši tajā, kad es esmu piedzīvojis gan tādus, nosauksim, mazliet pat nesabalansētu strauju kreditēšanas izaugsmi, kas bija pirms 2008. Gada, ja, kad tur trīs ciparu procentos auga gan kreditēšana, gan arī ļoti strauji pieauga mājokļu cenas, ar ko tas beidzās, nu, tā kā daudzi zina, tad manā pieredzē ir arī iet cauri tam procesu posmam, kas ir saistīts ar kredītu restruktūrizāciju un kā strādāt tieši ar tām situācijām, kas ir, saucās problemātiskās situācijas, jo tā bija aktuāla tēma tieši pēc 2008. 2009. Gada un turpinājās kādu laiku. Nu, un tagad es joprojām strādāju ar mājokļu kredītiem, nu tā kā senāk tā pieredze ir gana plaša, gan labajos laikos, gan netik labajos laikos, gan arī tagad, kad ir viss patiesībā daudz savādāk. Jā, tad visu dzīves ciklis, tad visu Latvijas kreditēšanas vēsturi vienā cilvēkā. Nu, ja skatoties no tava, varbūt, vēsturiskās pieredzes un aktualitātiem šobrīd, nu, cilvēki šajā brīdī, ja tā var teikt, turpina ņemt hipotekāros kredītus, varbūt kaut kas tāds sevišķi atšķirīgs, jo likmes ir augstas šobrīd, tieši tā Euribor dēļ, varbūt bankas likme nav tik augsta, bet Euribors ir cēlies. Vai joprojām cilvēkiem ir interesi un varbūt, nu, kas ir tās tendences, ko tu redzi ikdienā savā darbā? Jā. Es teiktu, ka tas pieprasījums ir kļuvis vājāks, nekā tas bija, piemēram, divus gadus atpakaļ, ja, kad arī nu, no jaunu izsniegto kredītu pieauguma temps bija patiešām vērā ņemams. Saprotams, ka nu, pieaugošās bāzes likmes, kas gāja kombinācijā ar diezgan tādu bezprecedenta strauju inflācijas pieaugumu, ir radījis tādus tingru piesardzību pieprasījumu pusē. Un arī to mājsaimniecību skaits, kas varētu atļauties aizņemties mājokļa kredītus, nu, patiesībā ir mazliet viņa samazinājies, jo skaidrs, ka dēļ pieaugušajām bāzes likmēm tas ikmēneša maksājums tomēr ir lielāks, un arī, nu, lai arī kā varbūt tās mājokļa cenas pēdējā laikā nav auguši tik strauji, bet viņas joprojām ir relatīvi augstas, vai ne? Un tas ir varbūt tas, kas atšķir varbūt tās tos laikus, kas bija pirms finanšu krīzes, par cik mēs iesākām par vēsturi runāt, un no šodienas, ka tā aizņemšanās kultūra, viņa diezgan būtiski mainījusies. Ja? Cilvēkam, lai pieņemtu lēmumu un pirktu mājokli, aizņemtos hipotekāro kredītu, viņš tam velta daudz vairāk laika, daudz vairāk pārdomas. Un tad
ja mēs runājam tieši par šodienu, tā situācija ir pat vēl mazliet sakāpinātāka, jo cilvēki tā kā domā, nu, kas tā būs, samazināsies bāzes likmes vai nesamazināsies. Nu, publiskajā telpā nonāk informācija par to, ka, nu, jā, ka viņas ir augstas, tā tad, nu, man jāpadomā, vai aizņemties ir īstais brīdis. Tai pašā laikā nonāk stāsts par to, ka, nu, Eiropas centrālā banka jau apsver domu, kad likmes šī gada laikā varētu sākt samazināt, un tas, protams, nu, teiksim, sabiedrības pusē rada tādu, nu, pārdomu momentu, nu, tagad ņemt vai tomēr vēl pagaidīt. Bet tā, kā to novēro, bet, nu, tā kā klienti apstaigā visas bankas, vai nepirms viņi izvēlās īsti to, viņi to laiku izmanto pietiekami liederīgi, vai tāda, kas ka uzreiz zina, tā ir mana banka, un, vai, vai tā tomēr tāds tā kā tirgus iepazīšana, kā tev iespējas radies? Ir dažādi. Ja, es uzreiz teikšu, ir dažādi, jo man liekas, ka tas mans iespējas rodas, kad ir viena daļa ir no mutes mutē, nu tā tad man ieteica, es eju tur, šī ir mana banka, ņemšu es šeit, un ir daļa tāda, kas tiešām veic tādu, nu, tirgus izpēti, ja runājam par kredītiem, ja. Bet man liekas, ka cilvēki tomēr rīkojas otrādāk, viņi no sākuma, nu tā kā mēģina atrast sev to, sapņu mājokli, un tas, man liekas, aizņem viņiem vairāk laika, jo, nu, man liekas, ka tā otra lieta ir tajā atrast sev piemērotu un saprast, vai es to varu atļauties. Ja, tā ir šobrīd, man liekas, tāda svarīgākā, un īstenībā tā ir ļoti pareiza pieeja, jo, nu, nav jēgas, teiksim, meklēt kaut ko tādu, ko, nu, patiesībā, nu, nevar ne celt, ne nest. Tā kā tajā ziņā es teiktu, ka tie gadi, kas ir pēdējie, nu, teiksim, 10-15 pagājuši, nu, kreditēšanas un vispārībā finanšu industrijā, teiksim, ir, man liekas, ka bankas ir diezgan daudz investējuši tieši izglītošanas. Nu, ka tas nav spontāns lēmums. Ka tie nav vairs spontāni lēmumi, jo jāatzīstās, ka, teiksim, tajos laikos, kas bija sen, bieži vien nācās sastapties ar tādu situāciju, ka lēmums bija spontāns, jo ja es nenopirkšu šodien, tas īpašums rīt maksās jau dārgāk, vai viņi būs nopircis jau kāds cits. Pirkšana uz papīra bija pilnīgi normāla praksa. Bet, ja tā skaties par sapņu mājokli runājot, nu, ilgtspējīgie kredīti vai, tie, vai mājokļi, kuri ir ar labāku energoefektivitāti, viņi šobrīd tā kā arī klientiem tā kā ir interesantāki kļūst, vai ne? Popularitāte aug, protams, pirmkārt par to visi runā, otrkārt skaidrs, ka jauns mājoklis, nu, tā ir nozīmīga investīcija un tamlīdzīgi, bet vēl otra lieta, man liekas, ka, nu, teiksim, mēs arī lieki varbūt tās pasakam, ka otraizējā tirgus vai arī tā saucamie tipveida mājokļi varbūt tās nebūtu pavisam interesanti, ne tā nav, jo viss ir atkarīgs no rocības. To, cik daudz mājasēmniecība var atļauties samaksāt par konkrēto mājokli. Jo viena lieta, protams, kad ilgtermiņā raugoties, ir skaidrs, ka uzturēšanas izmaksas un komforta līmenis energoefektīvā jaunā mājoklī būs, nu, augstāks, ja, bet viņš maksā dārgāk. Bet visticamāk, šie ilgtspējīgie mājokļi varētu būt tādi, kur varētu perspektīvā, ja jau tagad arī likmes varētu būt zemākas, vai ne? Viņas jau ir zemākas, viennozīmīgi, jo tas ir saprotams arī, jo, nu, tomēr slēdzot līgumu uz 20 uz 30 gadiem, nu, banka pienākums ir izvērtēt arī riskus, un tas nav saistīts tikai ar klienta kredīta risku. Tas ir saistīts arī ar nodrošinājumu risku, ja, kas šī gadījumā ir konkrētais mājoklis, ja. Tā ir viena lieta, otra lieta, tas ir tāds nedaudz saucamais stimulēšanas mehānisms arī. Jo banku mērķis tomēr ir veidot portfeli ar tādu skatu uz klimata mērķiem. Ja, un tas ir tas, kas neizbēgam nāk arī uz banku galda saistībā ar regulātoru prasībām. Ja. Tāpēc tās ir tādas, nu, uz priekšu raugoties tuvākā vai tālākā nākotnē neizbēgamas kustības vai neizbēgama rīcība no banku puses, ka tev, tas ir jādara. Ka kredīti būs izdevīgāki tiem, kas būs ilgtspējīgāki pēc būtības. Pēc būtības. Jau arī tagad mēs redzam, pirmkār, gan mazāks, caur mazākām pirmajām iemaksām, gan zemākām procentu likmēm, gan arī, nosauksim tā, neredzētām akcijām un pārdošanas kampaņām. Un ja šķiet arī regulējumam, līdz šeit bija nesen bija izmaiņas tajā, ka vērtējot kredītspēju un cik daudz pret ienākumiem mēnesī personai varbūt kredīt maksājumi ir tur, tie radītāji tika uzlabot, ka tas radītājs varbūt lielāks, jo tur komunālie maksājumi ir mazāk, visticamāk. Tur ir komunālie maksājumi mazāk, bet tur ir arī vēl viens aspekts, es tomēr gribētu, nu, teiksim tā, lai tas viss ir pilnīgi caurspīdīgi, tomēr redzi, ir tā, ka
tie, kas iegādājas jaunus energoefektīvus mājokļus, viņu rocība tomēr mājsaimniecībā ir lielāka, viņu ienākumi lielāka, un viņi var atļauties no savas mājsaimniecības ienākumiem vairāk veltīt arī okay. lielāku maksājumu, varbūt tās tieši kredītiem. Līdz ar to regulātora iniciatīva viņi diezgan lielā mērā tiešām bija nu, saprotama, un tad tie, kas var atļauties, tie pērk. Bet es vēlreiz gribu uzsvērt arī varbūt tas saucamais otrreizējais tirgus vai tifēdi mājokļi, tur arī nu, Tas nav slikti, vienkārši tur būtu jārēķinās ar to, kad iegādājoties tādu mājokli, ir jāapzinās, ka šim mājoklim tuvākā vai tālākā nākotnē būtu jāveic renovācija. Ja mēs runājam par ilgtspējas vidu. Un renovācijas jautājumu mums nedaudz valstī buksē. Un tā ir tā lieta, man tā liekas, kas ir ļoti fundamentāla, jo ārkārtīgi liela sabiedrības daļa joprojām ir tiešām tie, kas izvēlās iegādāties mājokli, nu, sauksim viņas vecajās mājās. Ja? Un ja viņas netiks renovētas, tad principā tas nodrošinājums vai dzīvoklis, viņš nebūs vairs tas, kā cilvēki gribētu. Ne, nu, tas ir komforta jautājums, tas ir arī paša tādas varbūt finansiālās drošības jautājums, jo mēs nesenīt pieredzējām, kas notiek tad, ja pēkšņi strauji pieaug, piemēram, apkurs resursu cena. Ja, apkurs rēķini bija vienkārši nu, ļoti augsti. Un ir pat bijušas tādas situācijas, kur nu, tajos mikro rajoniņos dzīvo divas ģimenes, viena dzīvo renovētā mājā, otra dzīvo tieši tādā pašā nerenovētā mājā. Abiem diviem ir vienādas platības dzīvokļi, vienam rēķins ir milzīgs, otrs saka, nu jā, bišķiņ pieaug, bet nekas traks. Nu, respektīvi, tās ir tās pieredzes, ko īstenībā cilvēki iegūst. Saprotams, ka renovācijas process ir kaut kāds zinām, nu, prasa zināms puls. Saprotams, ka tās ir arī papildus izmaksas, kas pēc tam nu, ir jāmaksā, bet tur ir komforts. Jā, vienīgais, ko es atceros no vairākiem gadījumiem pētot arī šo māju iedzīvotāju sastāvu, bieži vien tur arī dzīvo pensionāri, un viņi saka, nu, 20 gadu perspektīvā es neizbaudīšu tos augļus, bet tas jau ir jau tas ir cits jautājums, un patiešām tas ir jau tiešām varbūt tāds nu, tirgus trūkuma jautājums, kur tiešām sadarbojoties tikai sabiedrībai, valstī un biznesa struktūru vienībām šo jautājumu vispār var virzīt. Jo gatavība finansēt to ir jautājums, lai tie lēmumi tiktu vienkārši pieņemti, ka to var darīt. Tev arī amata nosaukumā ir tas atslēga Baltijā. Nu, ja tu, mēs bieži saka, ka tur Lietuvā ir tā Ligaunija tā, mums Latvijā tikai nekā nav. Nu, ja tu tā ļoti īsi sakot, nu, tā no putna lidojuma skatoties uz trīs Baltijas valstīm, kas ir tas atšķirīgais Lietuvā un Igaunijā, kas varbūt nav Latvijā vai tieši otrā, kas ir Latvijā un viņiem viņi nav? Jā, tā tiesa. Šis salīdzinājums, viņš ir pamatots, jā, jo skaidrs ir diezgan acīm redzama atšķirība, teiksim, mājo kreditēšanas intensitātē un apjomos, jā, par to šaubu nav, bet tur laikam jāatskatās tad atpakaļ nedaudz atkal vēsturē, jā, jo kas notikās tad, kad notika finanšu krīze, jā, tad pirmkārt Latvijai bija visdziļākais kritums, ja mēs tā salīdzinām, tas ir viens, ja tā īsi. Punkts numur divi, šis te dziļais kritums Latvijai prasīja daudz ilgāku laiku, lai aizņēmējs ar aizdevēju un aizdevējs pret aizņēmēju atgūt šo te uzticības momentu. Ja, tas arī diezgan lielā mērā ietekmēja tirgus, mājokļu tirgus attīstību un mājokļu cenu attīstību. Ja. Nākamā lieta, ko ir vērts uzsvērt, kad arī šobrīd, uz doto brīdi skatāmies uz visām trim valstīm, tad pieprasījuma puse intensīvāk ir Lietuvā un Igaunijā. Daudz intensīvāk. Jā, tad arī vairāk dzīvokļus būvē faktiski. Jā, pirmkārt vairāk būvē dzīvokļus, otrkārt nu, vairāk nu, teiksim, ienāk pieprasījuma no aizņēmēja puses. Bet te ir vēl viena ļoti fundamentāla lieta, man tā liekas, ko ir svarīgi uzsvērt, ko varbūt kādreiz palaišu garām. Es vienkārši pastījos arī, nākot šeit, tad pēdējo statistiku, kas ir galvas pilsētās transakciju skaita ziņā, mēs esam diezgan līdzīgi visās trīs galvas pilsētās transakciju skaita ziņā, bet cenu ziņa ir diezgan, cenu ziņā mēs esam atšķirīgi. Ja kvadrātmetri viņiem ir pieauguši cena. Jā, kopš 12. Gadiem paskatās tādā ilgākā laika periodā, tad tur cena ir augusi krietni straujāk nekā pie mums, bet tā ir vidējā cena. Lielā mērā tas ir uz tā rēķina, ka, teiksim, jaunu mājokļu īpatsvars ir krietni lielāks, ja, gan kreditēšanā, gan arī pašās transakcijās. Un, piemēram, Tallinā vidējā cena ir ap 3000 eiro kvadrātmetrā, Viļņā tie ir 2600, kamēr Rīgā tie ir vidēji 1400. Ja. Tātad tā cenu atšķirība ir tā, kas fundamentāli ietekmē arī pašu to portfeļu pieaugumu. Tas nozīmē, ka uzmanīgi jāskatās, ko mēs salīdzinām transakcijas vai apjomu. Ir ļoti būtiski jāskatās, ko mēs tieši salīdzinām un kas ir aiz tā visa. Ja, jo otra lieta atkal ir tieši ienākums un pirktspēja. Ja. Nevienam nav noslēpums, ka Igaunijā pirktspēja ir augstāka varbūt nekā Latvijā. Ja. Un arī noguldījuma apjoms, man šeit, ka Igaunijā cilvēkiem vidējais ir lielāks nekā Latvijā. Tie ir tie fundamentālie
rādītāji, kas tiešā veidā ietekmē kreditēšanu. Ja? Un arī, ja mēs salīdzinām Lietuvu, Lietuva pēdējos gados ir būtiski augusi tieši ienākumu kontekstā. Ja mēs paskatāmies vidējos ienākumus Lietuvā, tie ir auguši, tie ir visstraujāk augošie Baltijā. Un tās ir tās svarīgās atslēgas lietas, kas varbūt atšķirtos kreditēšanas tempu, bet ir arī visā tajā pozitīvā lieta. Mums relatīvi ir zemāks mājokļu cenas, tātad tas rada lielāku pieejamību mājokļiem, un tas nozīmē, ka mums ir potenciāls. Jā, par potenciālu runājot, kā tu teiktu, kas būtu tas galvenais, kā teikt, kad cilvēks kvalificējās, tā ļoti, es zinu, ka ir dažādi mājokļi, dažādi cilvēki, līdzaizņēmēji, viens pats aizņēmējs, galvotāji, bez galvotājiem. Bet idejas, kā tu teiktu, kas būtu tas galvenais, par ko jāpadomā, ka cilvēks vēlas pirkt nekustamo īpašumu un ņemt hipotekāro kredītu šim mērķim? Mm. Šis ir tāds labs jautājums. Agrāk es atceros, man prasīja, cik es varu aizņemties? Jā. Cik man algā jābūt? Cik man jābūt algā, cik es varu aizņemties? Nav jau tāds, es nezinu, cik tu var aizņemties, tev pašam jāzina, cik tu var aizņemties, bet ja nopietni mēs pieejam tai lietai, tad es teiktu tā, ka pirmais svarīgākais ir pašam aizņēmējam apzināties, cik liela naudas summa viņam paliek pāri mēneša beigās. Tātad, cik ir tā kredīta summa? Maksājums pret ikmēneša ienākumiem? Tātad, cik es varētu atlicināt no sava mājsaimniecības budžeta naudu, lai man nebūtu nekādu pēc tam problēmu, lai tas nav slasts, bet lai tas ir mans dzīves apstākļu uzlabojums. Visizmāk konservatīvi pieeja, cik mana ienākuma, par kuriem esmu pārliecināts, ka viņi man būs. Vai un ne? Cik es varu izveidot savu uzkrājumus? Ir pat savā laikā, es atceros, kad bija klienti tā, kad viņš pirms ņemt kredītu, viņš pusgadu patrenējās maksāt savu uzkrājumu uztaisīt. Uh-huh. Tas palīdzēja, pirmkārt viņam noderēja pirmā iemaksā, otrkārt viņam bija jau pieradums maksāt. Un, tāds finanšu pratības treniņš. Tas ir tāds finanšu pratības treniņš, bet ja mēs runājam par skaitļiem, tad īstenībā ir tā, ka tāda labā prakse vai tāda vispār pieņemtā, un kas ir īstenībā balstīta gan aprēķinos, gan arī pieredzē, tie 30 līdz 40% no mājsaimniecības ienākumiem ir tāds saucamais veselīgais teiksim, naudas apjoms, ko varētu atlicināt kredītu maksājumiem. Bet šeit ir nianses, ja? Jo mēs tikko jau runājām, cik ir mājsaimniecības lielāka ienākuma varētu atļauties arī maz, vairāk, bet ja, piemēram, ienākumi ir relatīvi zemāki, ja, tātad tev ir jāvelk no saviem ienākumiem vairāk kaut kādiem citiem fiksētajiem maksājumiem, tur atkal varbūt 30% ir pa daudz. Ja. Tā kā tas ir diezgan individuāli, bet tāda vispār pieņemtā prakse ir 30 līdz 40% tiek uzskatīta par tādu veselīgu īpatsvaru no saviem ienākumiem, kuru varētu atveltīt maksājumiem par visiem kredītiem. Ja. Šeit ir svarīga viena lieta, ko cilvēki mēdz palaist garām. Es nāku ņemt hipotekāro kredītu un viss kārtība, kā man taču sanāk, man ir 30% no maniem mājsaimniecības ienākumiem. Bet to, kad ir paņemts līzingā, teiksim, automašīna, ja pat kuru ir jāmaksā kāds obligāts maksājums, ir kaut kas uz nomaksu vai kāda patēriņa. Tas ir būtu tā, ka apmēram, ja tu ārstējies pie vairākiem ārstiem, kā tas izrakst 100 gramus balzāmu dienā, un tie ir 4 ārsti, tu jau kļūst par alkoholiku, nevis par veselīgu lietu. Tāpēc šī ir tā svarīgākā lieta, kur reizēm varbūt arī izveidojas, pat nedaudz tādas varbūt, cilvēks paliek neapmierināts pēc tās konsultācijas ar banku, kā jūs solījāt, ka tur vispār man te nekur nedod un man kredītus nedod. Bet tas ir tieši tāpēc, ka ir tomēr jāskatās tas kopējais maksājums sloks, jo tā ir nauda, kas tev jādod no sevis. Jo aizņemsies jau citu naudu, atdot vajadzēs savējo. Jā, tieši tā. Un jāņem vērā arī tā, varbūt mūsu skatītājiem, klausītājiem, ka jautājumi gan par pirmā iemaksas lielumu minimālo, gan par šo ienākumu attiecību un attiecību pret kredītu maksājumiem. To nosaka arī regulējums. Tas nav tikai varbūt katras bankas brīva iegriba. Ir arī jautājumi, kas ir regulēti normatīvajos aktos. Tā ka bankai pamat principi, lai nodrošinātu to, ka mēs neatkārtojam 2008. Gadu, lai noguldītāja nauda, ko banka aizdot, būtu drošībā un arī gala beigās nenonāktu pie parādiem. Latvijā šobrīd nemaksātāju skaits vai kavētāju skaits ir ļoti, ļoti neliels. Mājo kreditēšanas portfels, es teiktu, ir vienkārši teicamā līmenī, jā, jo šis nemaksātāju īpatsvars ir ārkārtīgi zems, viņš ir, manuprāt, zem 1%, tā kā tas ir tiešām ļoti labs rādītājs, kas pierāda to, ka viens puses tur var teikt, jā, visu laiku ekonomika aug, bet mums bija Covid cikls, mums arī tagad bija zināms apremzēšanās, tas ir viens. Otrs arī, ka kreditēšana auga, mums pārmet, ka auga ļoti gausi, bet kreditēšana auga vairāk vai mazāk atbilstoši ekonomikas izaugsmē. Un pārdomātā, atbildīgā kreditēšanas un aizņemšanās pieeja īstenībā atmaksājas tikai sliktajos laikos. Tikai tad mēs to novērtējam. Jā, nevis, kad mēs aizdot daudziem, tagad ir sliktie laiki, tad un domā, kā viņas glābt. Tieši tā, un mēs redzējām Covid laikā, mājsaimniecības tika cauri, jā, citiem vieglāk, citiem grūtāk, tas ir fakts. Strauji pieaugošās bāzes likmes mēs redzējām neietekmēja negatīvi portfeļu kvalitāti, un tie ir tie indikātori, kas pasaka, ka mēs esam rīkojušies pareizi.
Jā, loģiski. Jautājums vēl par ņemot kredītu, mums daudz, kur Latvijā ir saka, nu fiksētas vai mainīgas likmes, nu, kuru tad tagad izvēlēties? Tas laikam, kuram ir tur taisni mati, kuram čirkaini mati, vienam patīk tādu, otram tādu. Kas varbūt ir Latvijā un Baltijā, tā kā mēs laikam tomēr vairāk pie mainīgām likmēm turamies. Bet varbūt tā, vai tās fiksētā likme ir kaut kāda baigā panacēja, vai tas būtu labāk? Kāds to grib vispār izvēlās? Kā tas vispār ir? Kāpēc mēs šādu izvēlamies? Jā, šī ir bijusi īstenībā tēma, ko arī bet banku virzienā reizēm mest pārmetumu, kāpēc jūs nepiedājat fiksētās likmes, ko es kategoriski noraidu, lūdzu, ieiet mājas lapās un paskatieties. Tur patiešām ir nu, bankām piedājums, ka var izvēlēties vai fiksēt vai mainīgu likmi. Tā ir pirmā lieta. Bet otrā lieta, jā, kaut kā vēsturiski ir bijis tā, ka ir dzīvojuši paralēli abas divas, jā, bet portfels ar fiksētajām likmēm ir relatīvi neliels. Kaut kā visā Baltijā mainīgās likmes tomēr ir nu, tā kā bijušas galvenā nu, teiksim, kredītņēmēja izvēle, un tas nav tikai Baltijā, teiksim tad klasiski izteikts fiksētās likmes patiesībā, kuras ir pārsvar, viņas ir, nu, teiksim, ir Eiropā, jā, Vācija, ir arī kaut piemēram. Citur, jā, Vācija, Itālija un tā tālāk, ja, bet piemēram, Skandināvija arī tikpat daudz ir izteikts tieši mainīgās procentu likmes. Ja. Es teiktu, kad Baltijas varbūt tās kontekstā skatoties, tai skaitā Latviju, un redz, fiksētajām likmēm vai mainīgajām likmēm ir tā, ka, ja paskatāmies tādā garākā vēsturē, tur gadi 20, 15, nu, to bāzes likmju atšķirību, tad mainīgajām likmēm, protams, ir šīs svārstības diezgan izteikts bijušas. Kaut kad viņas ir bijušas arī, nu, teiksim, samēr augsts, bet kopumā viņas ir, nu, saglabājas tādā, nu, tveramā tomēr nu, diapazonā. Pēdējie notikumi, protams, bija bezprecedenti, ja tas bija ļoti strauši, bet visā visumā, ja salīdzina, nu, teiksim, 5 vai 10 gadu fiksētās swap likmes ar 3 vai 6 mēnešu Euribor ilgtermiņā, kas visiem ir vairāk pazīstams un populārāks, tad tomēr vidēji ņemot mainīgās likmes ir bijuši visu laiku zemāks. Uh-huh. Ja, nu, teiksim, no tāda ekspertīzes viedokļa. Un tajā brīdī, kad tu aizņemies, cilvēki iezogās merkantīlisms. Ja? Viņš vairāk domā tieši par to, kāds būs tas maksājums šodien un tam līdzīgi. Savukārt, ar fiksētajām likmēm tā, ka tās, nu, tajā brīdī, kad tu aizņemies, viņas ir augstāks. Tas nav šodien. Šodien īstenībā ir bildi bišķi savādāk, ja paskatās, ir tā, ka tomēr so likmes uz doto brīdi zemāks, bet es varu pakomentēt arī to pēc tam. Bet izvēloties, nu, tu paņem, kas ir zemāks, un fiksētās likmes ir mazliet augstāks, un viņas ir augstāks, un tāpēc, pirmkārt, tas ir garākam termiņam. Nu, Baltijā ir bijuši piedāvājumi līdz 5 gadiem pārsvarā, garāks ne, nav. Jo tur kā, ir viena nianse. Daudz, kur ir Ziemeļa Amerikā. Jo tur ir nianse. Arī aizdevējiem, fiksējot procentu likmi, tur parādās daži, teiksim, riski, kur, nu, kā teiksim, vadīt naudas cenas svārstību risku. Tas nav fiksēts risks tādā ziņā. Klausītājiem un skatītājiem jāsaprot, ka banka tā nav bankas nauda, kur viņa atnāk savā seifā. No aizņemoties finanšu tirgos, arī banka nofiksē uz 5 gadiem. Un savukārt, ja to aizdod nu, patērētājs, viņš jau, nu, teiksim, dzīvā vidē, vai ne? Viņš tikpat labi, var izdomāt mājokli pārdot, viņam vajadzētu tad terminēt šo te fiksēto likmi. Vai viņš izdomā kādā brīdī, o, mainīgā likme zemāk, es gribētu pāriet uz mainīgo likmi. Bet jāsaprot, ka tajā brīdī, ka banka nofiksējas uz 5 gadiem un arī finanšu tirgos 5 gadiem, bankā jau jāatprin tā maksāt tā cena ir, par kuru ir nofiksēta. Vai arī noguldītājiem samaksājot viņu krājkontā. Samērā mazi pieejams, teiksim, no noguldījumiem, bet jebkurā gadījumā. Un tas nozīmē, ka terminējot fiksēto likmi, papildus tam, ka fiksētā likme jau tajā brīdī, kad tu aizņēmies, ir augstāka nedaudz, izņemot šodienu, tad, vēsturiski skatoties, tad terminējot, principā, bankai būtu jāpiemēro arī soda nauda kaut kāda. Būtu jāpaņem šie te riski un jāieceno. Ja? Uh-huh. Ir pat speciāli regulējumi, kas nu, visās trīs Baltijas valstīs, kas nosaka konkrēti, cik liela varētu būt šī komisijas maksa par fiksētās likmes laušanu. Arī Latvijā tāda ir. Nu, principā sako tā, ka nu, mums šobrīd no finansējuma garuma viedokļa, varbūt Vācijā nu, termīna depozīta, tad redzam, viņiem ir kaut kādā veidā, viņiem var menedžēt to risku, ka viņiem ir garāka iespējama fiksēt. Tas ir atkarīgs, jā. Bet ja mēs skatāmies, kas mums katies Ziemeļamerikā tipiskākā likme, kas ir uz 5 gadi fiksācija, pēc tam tu pārfiksējies. Vai nu pārfiksē vai pāriet uz mainīgo, un, teiksim, Vai pārkreditējies pie cita kredītdevēja? Jā, bet atkal, ja tu termiņa vidū pārkreditējies, ja tas ir termiņa beigās viss kārtībā, ja termiņa vidū pārkreditējies, tad tur ir zināms nu, sankcijas tam visam. Bet tas, kas ir vēsturiski arī, nu, mums vēsturiski bijuši fiksētie portfeļi,
tik līdz mainīgās likmes iet lejā, cilvēks naturāli grib vienkārši dabūt mazāk maksā. Viņš saprot, ka viņš pārmaksā. Un īstenībā arī nu, šobrīd raugoties fiksētā likmes šķietam šobrīd ir nedaudz zamāk ja, nekā mainīgās likmes. Man liekas, bet tas nebūs uz ilgu laiku. Bet jautājums ir, cik ilgu laiku, jā, jo mēs arī dzirdam, ka mainīgās likmes mainīsies tam līdzīgi. Bet es te neko negribu nevienam ieteikt, nedot padomu. Tā ir katra brīva izvēle, jo fiksētā likme atkal no otras puses tā ir patiešām tāda zināma apdrošināšana, ja? Jo droši vien tie, kas varbūt tās nofiksē procentu likmi īsti pirms mainīgo likmi strauju kāpumu, ja, tie ir ieguvēji. Tie ir ieguvēji, ja? Savukārt nofiksējot varbūt likmi īsti pirms kritam, nu, te ir šeit, un šeit arī neviens Labu atbildi neiedos, labu atbildi neiedos tas ir risks, kuru pašam, jā. Bet ar fiksētās likmes palīdzību, tā ir tāda zināma apdrošināšana, kur tu, nu, pasaka, cik tev ilgi būtu, nu, teiksim, cik ilgi tu var rēķināties ar konkrētu maksājumu. Jā, vēl pie vispārīgās daļas runājot, tad par nodrošinātie, nenodrošinātie kredīti, ne kaut kāda hipotekārie, tipis nozīmē hipoteika, bet ir kādi mājokļi, kurus pērkot, tomēr netiek ņemts nodrošinājums. Tas ir tāds, kas ir varbūt tās atšķirības, pirms tam arī, man liekas, ko es pats gribēju no sevis akcentēt, ka atceramies, ka mēs runājam par ienākumu līmeni un par to, ka mēs jau nekreditējam, kā tad finanšu iestādes nekreditē to, kā Lombardā, ka tu atnes māju, atstāji Lombardā un dabū naudu pretī. Tiek redzēts to, ka kredītņemiem būs finanšu plūsma, ka viņš spējas kārtot saistības. Man liekas, tāda bieži neizpratne, ka domā, ka es atnesu ķīlu, ko tu man uzdod jautājums par maniem ienākumiem, vai ne? Šis nav Lombards. Jā, teiksim, nav jautājumu. Ienākumi ir un paliek primārais, teiksim, jā vai nē iemesls. Bet nodrošinātājs, nenodrošinātājs kredīts, protams, ar hipotēku vai bez? Kāpēc cilvēkiem vajadzētu mājokli pirkt bez hipotēkas? Kāpēc ir tā vispār? Un kredīti izsniegt bez hipotēkas? Jā, es teikšu tā, ka joprojām, protams, populārākais ir hipotekārais kredīts mājokļu iegādē, bet, teiksim tā, šāda veida specifisks produkts, kas ir domāts mājokļu iegādē, varbūt pat remontam uzlabošanai un tā tālāk, kas ir nu, konkrētam mērķim, bet tam netiek piesaistīta hipotēka. Te tas veidojas no tāda nu, sadalījuma viedokļa vai summas viedokļa. Ja? Jo hipotekārais kredīts tas ir zināms process. Ir jāuztais nekustamā īpašuma vērtējums, tev tas attiecīgi tur jātiek iekšā tajā mājoklī, tu neesi nopircis tātad jāsurunā ar pārdevēju, tur aizbrauc vērtētājs un tā tālāk. Tas ir zināms process, tāpatām ir jāiet pie notāra, tāpat zemes grāmata un tā tālāk. Tas ir zināms process, kas aizņem laiku, ne tikai pašam pircējiem, arī pārdevējiem, vērtētājiem, bankai un tā tālāk. Un tālāk jau tās nav, tā norēķinu kārtība arī ir tāda, ka tad, kad pāreģistrē īpašuma tiesības uz ieguvēju, tad uzliek hipotēku un tad tikai banka pārskaita naudu pārdevējiem. Ja? Tas ir zināms process, kurš ir pilnīgi attaisnots un pamatots. Nu, gadījumos, ja tu ņem nu, relatīvi lielāku naudas summu, kas parasti mājo kreditēšanā tā arī ir. Ja? Summas tur ir 30, 40, 50, 100, 200 tūkstoši un tā tālāk. Ja? Bet ir tāda specifiska niša, kad kādreiz mājoklim tev vajag nu, summu, kas ir, nezinu, mazāk pa kādiem tur 10-20 tūkstošiem eiro. Ja? Un tāpēc šāds pieprasījums bija, un bankas radīja arī piedāvājumu attiecīgi pretī ar daudz vieglāku procesu, kur ir pieteikums, kur ir norāde uz mājokli, kuru iegādājas, un kur tu saņem naudu, par kuru tu nopērci to mājokli. Tad tev nav faktiski tās procesas tev un izmaksu par nostiprināšanu zemes grāmatām un vērtēšanu. Nostiprināšana zemes grāmatā gan paliek, jo tu jau to dzīvo, to īpašumu vai dzīvo pērts. Ja? Tu tāpat ir pie notāra, ja? Bet nevajag ķīles tiesības, tev nav nepieciešams iet ar vērtētāju pie pārdevēja, teiksim, gaidīt vērtējumu un tā tālāk. Kas ir vajadzīgs pie hipotekārās kredītes? Viņi kredīti nav nedaudz dārgāki. Viņi ir nedaudz dārgāki. Viņi ir nedaudz dārgāki no procentu likmes viedokļa, skaidrs, jo tur nav ķīles, ja, bankai tur tiek izsniegts kredīts vairāk tīri balstoties uz ienākumiem, turklāt tas ir tur 70 gadi, kā nu kurš piedāvā. Bet atkal ja saliek kopā, nu, cik daudz laika man aiziet, teiksim, pret hipotekāro kredītu formēšanu un mājokļu iegādē bez hipotēkas, tas iegūms laikam ir laiks. Un ņemot vērā to, ka tās summas nav tik, nu, salīdzinoši ir mazākas, ka termiņi salīdzinoši īsāks, salīdzinot, nu, faktisko samaksāto procentu apjomu naudiņā. Jo reizēm mēs salīdzinām tikai likmi, bet salīdzinām, cik mēs samaksājam naudiņā. Un tas jau ir galvenais, jo maksā jau es naudiņu, ne jau procentus maksājam, maksāju naudu. Un tad tur tā atšķirība nemaz nav tik liela. Un tad tā ir, nu, atkal izvēle pašam aizņēmējam, vai, nu, es esmu gatavs varbūt samaksāt
tur nedaudz vairāk procentu likmē, ja, bet iegūt to visu ātri, nevienu netraucējot, vai arī, nu, bet ir arī citi aspekti, kādēļ varbūt sadaltā, jo īpaši, ja tie ir relatīvi lētāks īpašums, kurš varbūt, nu, ir tehniskais stāvoklis tāds, kāds viņš ir, vai viņš atrodas varbūt tās, vai tā atrašanās vieta varbūt tās ir tāda, kas samazina viņa likviditāti, bet nu, man viņu vajag, ja, dārzmājiņu nopirkt, tur tam līdzīgi, vai ne? Tad tur hipotēka varbūt pat īsti nav, nu, piemērot, jo arī bankā ir savas prasības pret nodrošinājumu. Nu, lai tas nodrošinājums būtu arī likvīds, jo citādi. Lai viņš būtu likvīds, jo tā ir tā nodrošinājuma būtība. Nevis sentimentāla vērtība. Ja gadījumā aizņēmējs nemaksās, tad nu, bankai pārdodot šo īpašumu ir jāspēj šīs saistības nosekt. Ja? Jo tā ir tomēr noguldītāja nauda, vai viņš tirgos aizņem tā nauda. Runājot par šo spēju sekt, tāds vēl no vēl tāds interesants jautājums, varam viņam tā ļoti īsti pieskarties, nolauktās atslēgas. Jā, tas saka, ka mums Latvijā jāievieš nolauktu atslēgu princips. Man šķiet, ka viņš taču jau ir ieviests. Jā, tā iespēja viņam ir, vai ne? Bet kā, ir kā ar to interesi? Man liekas, ka viņam... daudz šķēpa tika lausti jau tieši tad, kad viņi ievies 14. gada beigās, 15. gada sākumā tieši. Un man liekas, ka tu jau kā Juris ļoti labi saproti, arī civiltiesisko regulējumu vidi Latvijā noliktās atslēgas nemazām nu, juridiski īsti nevar darboties tādā izpratnē, kādas viņas, piemēram, darbojas tur atsevišķos Amerikas štatos. Un ir ļoti veiksmīgas. Tieši tā, jā, tā tad pirmkārt jau tas, kad atsevināt īpašumu var tikai vai nu tad, ja pats, teiksim, īpašnieks viņu sadarbojoties pārdod vai nu caur tiesu. Jā. Jā, tā tad līdz ar to tā, nu, ieviest normāli noliktās atslēgas principu, man liekas, ka Latvijas, nu, teiksim, civiltiesiskajā vidē īsti nevar. Vienīgais bija tas, ka tas atlikums, ka tu atdevi tikai ar ķīles vērtību. Tas ir, jā, tas ir nodefinācijā, tādēļ viņu sauc par noliktu atslēgu principu, bet saprotams, ka pie šāda noteikuma, jo tirgus, nu, teiksim, ekonomika jau nav monotona, nu, teiksim, ir kāp un krīt, un cenas kāp, krīt un tā tālāk, ja, arī skatās, ka banka šos riskus ievērtē. Un saprotams, ka prasības pie šādas izvēles, viņas ir stingrākas. Prasa lielāku pirmo iemaksu, ieceno lielākus kredītriskus un tam līdzīgi. Principā lielāku iemaksu tāpēc, ka vērtni, ka tā būs piespēdu pārdošanas cena, varbūt drusciņu mīnus, un tad tas būs tas, ko pati banka atgūs šajā brīdī. Tas ir viens, jā, un otrs, nu, bet tur gan arī pašam aizņēmējam stingras prasības. Tagad es ieteiktu papētīt, jo tur aizņēmējam ir stingri jāsadarbojas. Bet kādi izvēlās, vai ne tādu produktu? Nē. Maz, ļoti maz, ja? Neizvēlās. Man liekas, ka ja pa visiem šitiem gadiem ir kāds bijis, kādi pieci bijuši pa tirgu, nu, tad tie ir, man liekas, vairāk eksperimentu kārtā vai ļoti baidījušies par to, kas notikās kādreiz, jo tas bija varbūt kļuva aktuāli tajā brīdī, kad pārdod īpašumu un paliek vēl atlikums. Jā. Nu, tas ir tās tad, sekas, tā no tā burbuļa sekas. No tā burbuļa sekas, jā, un tas daudz biedē, un varbūt tie bija tie pirmie, kas paņēma, bet normālos tirgus apstākļos šādam risinājumam īsti nav nekādas jēgas. Ja, principā tās notas atslēgas darbotos klasiskajā jebkurā gadījumā. Nu, tā vienkārši sakot, ja vērtība ir normāla nekustamam īpašumam, nevar samaksāt, un ja viņš tiek pārdots pa normālu tirgus cenu, tur principā būtu jānosedz arī kredīta atlikums. Pilnīgi pareizi, un ņemot vērā to, kā ir attīstījušos mājokļu tirgus pēdējos gados Latvijā, un uz doto brīdi viņš ir nu, pilnīgi nevajadzīgs. Es pat teiktu, dotajā brīdī tas šis ir obligāts regulējums, tāpēc bankas visos kredīta gadījumos izsniedz vienlaicīgi divus piedāvājumus, vienlaicīgi pilnīgi visiem, tas ir obligāti, gan klasisku piedāvājumu, gan ar šīm saucamajām noliktajām atslēgām, un aizņemiem to pat ir vēl jāprakstās, ka viņš ir saņēmis ja, šādu jā. Piedāvājumu. Tas nozīmē to, ka informācija ir, klienti var izvēlēties. Informācija ir, var izvēlēties, bet ņemot vairāk to, ka to neviens neizvēlās, sanāk, ka tas faktiski noslogo procesu visu, 100% visos gadījumos, neradot nekādu pievienoto vērtību sabiedrībai. Tāpēc man liekas, ka šis vainu būtu drīzāk pārvērtējams un skatāms tādā kontekstā, ka jā, viņš ir tur kaut kur plauktiņā un jā, aizņēmējs prasa, nu, teiksim, tad viņam izsaka to piedāvājumu, nevis visiem ar varu parakstīties. Par problēmu, kas bija aktuāls pirms ļoti daudziem gadiem. Jā. Runājot par kaut ko pozitīvāku noslēgumā, par pārkreditēšanās regulējumu, kas tika Saeimā atbalstīts, kas saka, ka klients var nomainīt banku, tad viņš aiziet pie jaunās bankas, saka, ka es gribu tā kā pārkreditēties pie jaunās bankas, jaunā sazinās ar veco, vecā var izteikt alternatīvu piedāvājumu, tad mazāku likumu varbūt piedāvāt nekā jaunā piedāvā, vai labāks nosacījums. Un tad attiecīgi noteikt procesi starp bankām, klientu sevišķi daudz netraucējot, ka viņš var pāriet uz jauno banku. Nu, kā tev, kā vispār izstāst, nu, tā kā, tavuprāt, veicinās konkurenci šāds regulējums, un vai ir kaut kāds tāds, es nezinu, ieteikums, par ko padomāt klientiem, kā labāk tirgoties varbūt, vai kam pievērst uzmanību šajā procesā, nu, lai teikt,
no meklējot lielāku laimi, varbūt tajā lielākā laimē nenonākt. Vai arī kam pievērst uzmanību, ko no vecās bankas vairāk izstist varbūt varētu. Jā, laikam jāiet caur pēc kārtas. Vispirms, konkurence ir jau tagad. Jā, daudz saka, nav, bet ir. To es varu teikt no ikdienas. Jo, ja mēs paskatāmies, kādas mājo kreditēšanā šobrīd ir banku pievienotās likmes, kā ir mainījušās. Jā, tad šobrīd tirgu tiek, ja paskatāmies piedāvājums, viņas ir pēdējo 15 gadu laikā zemākās. Jā, tad nav nekā 2,5, pat 1,6, 1,8. 1,6, pat 1,8 jau vairs ne, īpaši, ja mēs runājam par energoefektīviem mājokļiem, un ir daudz dažādas kampaņas. Turpat 0 varētu būt, vai ne? Ir kampaņa, un tiešām tās šobrīd bankas, jo tas pieprasījums, kā es teicu, viņš ir samērā nu, šobrīd tāds piesardzīgs, un pie tā šī piesardzīgā pieprasījuma, nu tiešām bankas nu, cīnās par to katru klientu, kurš tad ir atnācis un kurš var atļauties šodien paņemt kredītu, viņš skaidrs, ka bankas ir ieinteresētas kreditēt, paskatoties arī uz banku bilancēm par depozītiem. Bet tas, ko es uzreiz gribu teikt, ejot cauri par pārkreditēšanos, par cik bija jautājums, vispirms par pozitīvo, kad ir regulēts tagad pārkreditēšanās process. Man liekas, ka iepriekš viņš tik tiešā rāmī nebija ielikts. Tas varbūt tās ir labi, visiem ir vienādas spēles noteikumi. Otra lieta, ja salīdzinām veco ar jauno, ja tā var izteikties, joprojām jaunajā ir process. Ja, tas, ko varbūt tās reizēm maldīgi uzskat, un es dzirdu apkārt, nu tagad tur viss ir baigi vienkārši. Nu, ir vienkāršāk, bet ir zināms process, tāpēc es varbūt šeit gribētu vadīt nu, klausītāju un sabiedrības ekspektācijas. Nu, nevajag, teiksim, pārspīlēt ar to, ka tas būs tagad tā kā nomainīt telefonu operātori. Ja. Ir zināms process, jo tik un tā jaunajā procesā ir jāaiziet pie jaunā aizdevēja, jāuzraksta pieteikumu, tad tas ir jauns kredīts aizdevējiem. Jauns līgums, jauni noteikumi. Ja. Tas, kas varbūt tās ir savādāk, kad nav vairs jāiet pie tā iepriekšējā kredītdevēja, ja, tad aiziet pie jaunā bankas jau savā starpā tagad sazinās, ja, un teiksim, no kā, visu laiku uzturot arī kontaktu ar pašu aizņēmēju, ja, viņu informējot par katru procesu soli. Ja tādā ziņā, tas tā kā šķiroties no sievas, iet pie nāka jaunās, un tad jaunās sazinās ar veco. Jaunās tās ir visi, kas jādara, bet no tas, kas ir mazāks izmaksas, ja, tad tur ir noregulējums par to, ka ir ierobežotas nu, komisijas maksas, ja, gan par aiziešanu, gan par saņemšanu, par aiziešanu vispār nedrīkst piemērot komisijas maksas vairāk, salīdzinot ar to, kā tas bija iepriekš. Ja. Nav jāric ar jaunu ķīli, ir jāgroza vecā. Jā, bet tāpat jāiet pie notāra jāiet, līgums jauns ir jāslēdz. Tā, ka, tas ir process, jā, kas tik un tā kopumā aizņems noteikti laiku, vai neteiksim, vajag rēķināties tomēr tas mēnesis, citreiz varbūt pat divi, varētu būt tik un tāds pārkreditēšanās process. Un, protams, nedrīkst būt parādi pie vecā kreditora. Nu, tas jau ir jaunā aizdevēja izvēle, ja teiksim, cik lielu kredīta risku viņš varētu gribēt uzņemties vai negribēt uzņemties, jā. Bet tas, ko es gribu teikt, varbūt tās arī no iepriekšējās pieredzes, kad pārkreditēšanās, tā jau nav aizņēmēja, tas nav aizņēmēja pašmērķis. Ja? Tas mērķis, kāpēc viņš to grib darīt, principā ir divi. Viens ir dabūt labākus nosacījumus, ja viņš redz, ka tur viņam piedāvā labākus, kas ir ļoti objektīvi un finansiāli ļoti saprotami, un otrs ir tīri, varbūt, ja viņš nav apmierināts ar servisu tajā esošajā bankā. Ja? Jo nu, banka ir servisa organizācija. Un iespējams, ka tur kaut kas nesanāca abiem diviem, ja? Kas arī ir nu, saprotami. Vai ne? Vienam patīk varbūt tās braukt ar automātisku ātrumkārtu mašīnā, otram patīk ar manuālu. Nu, katrs var izvēlēties savu. Nu, bankas ir pietiekami tirgu. Un tie ir tie galvenie aspekti, ko parasti arī paši aizņēmēji nu, izvērtē, ka viņi pārkritēs. Bet dažas lietas varbūt tās, ko tu man vajadzēja, kam pievērst uzmanību vispārībā, nu, kad skatīties uz piedāvājumu, man liekas, ir aplam uzskatīt, ka tikai un vienīgi procentu likme. Jā, procentu likme ir, protams, viens no ļoti svarīgiem un varētu teikt pat vissaprotamākajiem aspektiem pašam aizņēmējiem, un tas ir tas konkurences mehānisms, ko bankas vispārībā savā starpā ļoti intensīvi arī konkurē šobrīd. Bet tas nav vienīgais, jo, nu taču, ka pērk mājokli, ne, mēs noskaidrojam, kāda būs komunālajie maksājumi, kādi būs apsaimniekošanas izmaksas, ja, cik man būs nodoklis gadā jāmaksā. Tas pasaka līgumu, vai tur ir lifts, vai tur nav lifts. Un tieši tas pats arī īstenībā ir ar kredītlīgumiem, tas ir numur viens. Numur divi ir kredītu, tu paņem šodien, bet ar to kredītu dzīvos un ar to banku 20-30 gadus. Ja? Tātad tev ir svarīgi saprast, kāda ir tā pēcapkalpošana un apkārtējā infrastruktūra tajā bankā, kas ir saistīta ar šī kredīta apkalpošana.
Ja? Jo ņemot kredīti, tieši tāpat kā nu, izvēloties mājokli, tad šis izvērtē nianses, vai ne, tiksim, par apsaimniekotam. Nevajadzētu arī... būt tā kā apžilbinātam acīm ar to zemo likmi. Tikai kaut kādu zemo likmi, jā. Vai paskatīties, veci un jaunie noteikumi kāda, līgumā. Kāda, piemēram, vai tur ir pēc tam, jo dzīve, nu, teiksim, dzīves ciklā līgumā šad un tad ir vajadzīgi kaut kāda, tiksim, izmaiņas. Tur nomainīt maksājuma datumu, vai ne, lai nebūtu jākavē, tāpēc, kad mainās darba vieta, mainās maksājuma datums. Tāpatām var gadīties, ka ir nepieciešams kaut kāds cits saskaņojums veikt vai atlikt pamatsumus kādu laiku. Kuras pirmā banka varbūt piedāvā, ja otrā nepiedāvā. Un cik tas maksā, ja? Jā. Jo mainīt līguma nosacījums arī kaut ko maksā. Ja? Un tās ir tās lietas. Tāpat apdrošināšanas, mājokļa apdrošināšanas pieejamība, maksājuma apdrošināšanas pieejamība. Un tās ir tādas smalkas nianses īstenībā, kuras ir ļoti svarīgi izvērtēt tajā brīdī gan ņemot aizdevumu, gan arī tad, ja tu izsver domu pārkreditēties. Jo tas, ka tagad saņemšu labāku piedāvājumu, nu, tu, ja tev ir izveidojusies pieredze ar to esošo banku, bet varbūt jāpinteresēs otrajā bankā, kā būs tad, ja izmaiņas tur. Un parasti jau ir tā, ka nu, arī tas, kas līdz šim ir bijis, nu, aizņēmējs atnāk uz savu banku, viņš saka, nu, klau, nu, re, ko es redzu, ir labāks piedāvājums, man uzrunāja, nu, tad parasti jau, teiksim, tā sadarbība esošai bankai ir, teiksim, izveidojusies, parasti jau tomēr par kādu kompromisu vienojās. Jā, taču klients nenokļūst kādā melnajā sarakstā, tad arī, ka viņš tā kā aiziet no bankas prom ar viņu hipotekāro. Tā taču nav, vai ir tāds melnais saraksts? Es zinu, līdz šim tā pārkreditēšanās ir bijusi tik niecīga, tas pieprasījums pēc pārkreditēšanās, pagājušajā gadā tur varbūt bija intensīvāks, jo tas tā kā bija vairāk tā kā tirgu sarunas par to, bet faktisko pārkreditēšanās bija maz, vai ne? Nē. es gribēju pajokot teikt, nu jā, tagad būs, vai neskatīt. Nu nē, nu skaidrs, ka tas ir tikai normāls process kredīta līguma darbības laikā, ka tu paver vaļā to līgumu padomā un pasties, kurš tagad tas tā ir. Es teiktu, ka pašai bankai būtu jāpavērtē, varbūt, ka viņas piedāvājumi vai servises ir drusku problemātiski šajā brīdī. Nu, tad ir ziņa. Jautājums, jā, kurā vietā, teiksim, ir, jā, un tas ir arī signāls, jā, bankām. Bet, nu, es domāju tā, ka tīri par tādu pārkreditēšanas vai procentu likumu vai citu līgumu nosacījumu pārskatīšanu, tur tomēr tā iniciatīva jānāk no paša aizņēmēja puses. Jo, nu, tas, kas ir, varbūt, salīdzinoši unikāls Baltijā vai, nu tāds, kad tā bankas pieņemtā likuma ir ieslēgta tajā līgumā uz 23 gadiem. Tas nav tik parasti īstenībā, nu tādā plašākā kontekstā skatoties, jo un tad sanāk tā, kad procentu likmes samazināt var, bet atpakaļ viņu pacelt nevar, tāpēc nu varbūt tās tāda vienpusēja likmes samazināšana, nu tur tīri no bankas puses, nu tur ir jābūt tomēr iniciatīvai no paša aizņēmēja puses un arī tai ir jābūt, nu izvērtētai okay. sarunai abām pusēm kopā, ja, jo ja dotu bankām tiesību no vienas puses samazināt, nu tā ka neko neprasot, ja? Tad tikpat labi būtu jābūt tiesībām arī paaugstināt, jo arī kredīt tā vispār līguma, pasaule mēdz būt, ja tāda pie. Jo kredīt līguma negluži tā, ka vienpusē, bet īstenībā ir bijusi arī vēsturiski pieredze tāda, ka tomēr bankas uzrunā klients par to, ka nu, tagad naudas cena ir mainījusies, kredīt risks ir mainījies un jāpārskat ir arī. Nu, tas vismaz bija tie 0,1 likmēm kaut kad vēsturiski. Jā, tas vairāk tas bija, bet es nerunāju tik daudz par Baltiju, tas ir vairāk varbūt nu, Skandināvija redzēt. Bet šobrīd tā šī nu, paredzēta noda kompensācija par par Eiribor pieaugumu, jeb, ko izmaksā valstīm dienas bankas, viņa aprēķina, pārkreditējoties, viņa tiek zaudēta. Pārkreditējoties to nevar saņemt, jo tāpēc, ka tur ir noteikumi par to, kad kvalificējās tie līgumi, kas ir bijuši parakstīti līdz 23. Gada 31. Oktobrim, un šis ir nu, jauns līgums, kur es parakstu ar jauniem spēles noteikumiem, un es apzināti ņemu tieši ar šādu procentu likmi. Bet tas man pārsteidz, ka zinu, ka ir vairāk gadījumu tirgu šobrīd notiek. Acīm redzami, klienti ir izreitinājuši, ka atšķirībā no politiķiem varbūt, ka ilgtermiņā samazināta likme ir izdevīgāk nekā uz gadu saņemt kompensāciju. Teorētiski tādi gadījumi varētu matemātiski būt. Matemātiski tādi gadījumi varētu būt, bet es teikšu, ka nu, pieredze nerāda, ka būtu ļoti intensīvs. Nu, daži gadījumi. Varbūt, ka daži, bet es pieļauju domu, ka tie nav saistīti tik daudz rēķināt ar ilgtermiņu vai ar kompensācijas apmēru, jo principā summa nemainīsies no saskaitāmo kārtības, pārkreditēties varēšu arī vēlāk. Bet es domāju, ka tas ir drīzāk saistīts ar to otru gadījumu, ja, ka tur kaut kas negāja kopā ar attiecībām vai ar kaut kādu papildus summu. Vai arī ar kādu papildus summu vai kādu citu nepieciešamu akūtu vajadzību pārkreditēties. Ja. Tāds noslēguma jautājums, tāds kafijas biezumos zīlējot, zinu, ka tas ir miljonu dolāru jautājums, bet to liek likmes. Nu tā, Eiribor, tavuprāt, tā kā, nu, viņš, es nejautāšu, cik viņš būs, jo tas būtu muļķīgs jautājums, bet nu, visticamāk kredītņēmējiem, kas mūs arī skatās un klausās, nu, vai mēs tu redzi, ka tuvākā nākotnē mēs varētu atgriezties vecajos labajos laikos, kad Eiribors bija 0,50,
vai tomēr no tik tādu rožaini pasauli mēs nākotnē visticamāk nevaram reitināt, būs kaut kas pa vidu visticamāk. Nu, laikam jāsaka uzreiz tā, ka negatīvas bāzes likmes vai to pielīdzināšana, lai, kas nozīmē faktiski, ka nav bāzes likmes. Tas laikam ir bijis tāds bezprecedenta gadījums un vēsturē viņš ir bijis tikai sanāk vienu reizi, ja? Vai tas atkārtosies vai nē, nu tiešām ir ārkārtīgi grūti un kaut ko, teiksim, minētu, tā būtu spekulācija. Es laikam to neņemšos teikt. Skaidrs, ka tā nebija normāla situācija, ja? Pie kuras visi ātri pierada. Jo, ja tu nav kredītos, ir nulis, nozīmē, ka arī depozītos tev ir tū tam, vai ne? Jā, un pie tā ļoti ātri pierada, vai ne, un tik līdz pieauga likmes, tātad tas radīja šīs turbulences. Arī šī brīža likme ir salīdzinoši augsta, ja paskatāmies vēsturē, laikam ir bijis tikai viens pīķis, ar tik augstām likmēm pat netik. Tā kā droši vien tā taisnība ir kaut kur pa vidu, jā, un ja mēs tā kā tādā atkal ilgtermiņā skatoties uz finanšu tirgu vēsturi, tā robeža ap 2-3 viņi tur ir svārstījusies, jā, bet es nevaru pateikt, un es droši vien minēt vai uzminēt, to būs ārkārtīgi grūti, skatīsimies, kā uz priekšu ir, bet var pastīties uz vēsturi un katrs izdarīt pats sev secinājumu. Vai viņš var gaidīt nuli atpakaļ, jā. Kāds ir tas, jā, bet skatīties uz vēsturi, es teiktu, tādā 20-25 gadu perspektīvā, nevis varbūt tās pēdējos 5 gadus. Jā, tā kā, bet katrā gadījumā tur noteikti jāskatās, ka tā taisnība droši vien būs kaut kur pa vidu. Mhm. Paldies tev par sarunu. Šodien mums bijām kopā ar Ainaru Balcaru, Svedbank hipotekāras atbalsta darījus vadītāju Baltijā. Mans vārds Edgars Pastars, Finanšu nodarbības asociācijas vecākais juridiskais padomnieks. Šis bija mūsu podkāsts Finanšu dialogs no kopsrādes telpām Workland. Paldies jums par uzmanību. Līdz nākamajai reizei. Paldies.